Saistībā ar šo te Kipras banku glābšanas schēmu tieši par to, ka apturēja naudas aizplūšanu no bankām. Un attiecīgi, vai Latvijai 8. Gadā, kad bija pareks krīze, vai vajadzēja piemērot šādu te schēmu, jo Godmans saka, ka būtu zudus uzticība bankām un ka tas ir vēl sliktāk, bet kā redzam, ka tagad Eiropas Savienība vienā mierā aizslēdziet bankas vispār, ja? Un tā. Kā jūs skatāties no laika distances ar šo piemēru? Jā, nu es domāju, ka tā bija tajā laikā kļūda, bet cik es saprotu no pareks bankas, kā tagad var sākt saprast no tad, kad tās amatpersonas sāk vairāk stāstīt par šo gadījumu, ka, protams, tas brīdis jau arī, kad pareksā nauda aizplūda bija pirms tā brīža, kad pa pārņēma daļējā formā ar valdības iesaisti, tā tad jau pirms tam ļoti daudz naudas aizplūda. Ja mēs paskatāmies uz Kipru, tad to, ka Kiprai būs tā saucamais matu apgriešanas vai herkats, tātad respektīvi, ka finansētāji arī turēs cietīs zaudējums nav nezināmā apjomā, tas jau bija zināms pagājušajā gadā otrā pusgadā. Tas bija pilnīgi skaidrs, ka būs programma. Viņa nebija iespējama ar komunistu prezidentu, kurš gaidīja vēlēšanas līdz šī gada februārim. Un trojka absolūti, un tas bija redzams tādā ne ļoti publiskā informācija, bet profesionālā informācija bija nepārprotami redzams, ka gaida Kipras vēlēšanas uz normālu vadību, ar kuru uzreiz noslēgs programmu. Tātad visi tie, kas gribēja izņemt naudu, es domāju, tādi, kuriem bija pieejama profesionāla analītiska informācija, to ņēma ārā no Kipras Komercbankas. Ne, bet Latvijas gadījumā tomēr vēl 4 nedēļas vai cik tur bija tās nedēļas valdība ir iegājis bankām? Es pieņemu, kļūdēju, protams. Protams, pie tam pie necaurspīdīgas formas, bet es pieņemu, ka Finanšu tirgus uzraudzības komisija ir uzkrāta šī institucionālā pieredze par šo gadījumu un varbūt, ka ir kāds komentārs pie šī jautājuma. Vai kāds komentārs, vai Lodas kundze, vai? Jā, es varu tikai pateikt, ka ne gluži kā Kipras gadījumā, bet arī mūsu gadījumā īstenībā bija ierobežojumi uz noguldījumu izņemšanu no Pareks bankas, kad jau vadībā banka bija pārņemta.